Re, viss ēters ir te! Bondarkungs, labrīt! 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 Tikko ar Sudrabas kundzi jau pieminējām jūsu vadītēju politisko spēku. Arī Ābaltiņas kundze vienotības līderi ir izteikusies, ka vajadzīga plašāka koalīcija. Vai tas nozīmē, ka ar Latvijas reģionu apvienību jau ir bijušas kādas iespējams aizkulīšas sarunas pirms valdības demisijas? Nu, valdības demisija jau notika tikai vakar, un pirms valdības demisijas patiesībā neviens pat no pie varas esošajiem nezināja, kad Straujums kundze atkāpsies. Un lēmums bija diezgan negaidīts pašiem valdošajiem, tā kā šobrīd sarunas ir sākušās pilnīgi no nulles. Katrs no politiskajiem spēkiem, zināmā mērā, noliek savus dienas kārtību, ja būs tāda savu dienas kārtību, un kas no tā iznāks, to, protams, redzēsim tajā brīdī, kad valdība tiks vai netiks apstiprināta. Kā jūs vērtējat, cik lielas ir reģiona apvienības izredzes būt koalīcijā? Nu, tas ir jautājums nevis par to, cik lielas ir izredzes reģiona apvienībai, bet cik lielas izredzes Latvijai ir izcināt tos būtiskos jautājumus, kurš kar tautsaimniecības attīstību, nacionālo drošību, reģionālo politiku, kā arī demogrāfijas jautājums. Ja šie jautājumi dienas kārtībā, tad, protams, reģiona apvienība tur būs. Un tomēr, kāda ir jūsu sajūta? Būsiet koalīcijā vai drīzāk nē? Nē, viss atkarīgs no tā, kāda ir dienas kārtība valdībai. Nu, tur jau tas to viss tiešākā veidā nosaka. Un tad pēc dienas kārtības tad prezidents izvēlās premjerministru, un premjerministrs savukārt veido savu komandu. Un runājot par tām atbildības jomām, kuras ministrijas vai kuras atbildības jomas Latvijas reģiona apvienība justos komfortabli pārvaldīt? Es personīgi par šo jautājumu nedomāju kopumā, jo es uzskatu, ka reģiona apvienība ir gatava jebkurai jomai iedot savu speciālistu, jeb politiķu, kurš ir spējis šo jomu pārvaldīt. Svarīgākais, kā jau es minu, ir novienoties par darāmajiem darbiem un par prioritātēm, jo citādā, ja būs kā iepriekš, ka ministra prezidents ir viens no ministra kabineta locekļiem, nevis ministra kabineta vadītājs, ja prioritātes ir katram ministram atsevišķas un nav kopīgas, tad rezultātā ir pazaudēts gads no valsts dzīves un attīstības. Sakāt, jebkuru jomu esat gatavi vadīt, tad piemēram, es nezinu, kultūras ministrija, kurš būtu jūs cilvēks kultūras ministrijā? Kultūras ministrijā, es domāju, ka mums ir cilvēki, kā piemēram Nelija Kleinberga, kur ir bijusi saistīta ar kultūras jomu, un tieši tāpatās vēl cilvēki, kuri šobrīd ir reģionos kā pašvaldību vadītāji un deputāti un ir iegūši savu pašvaldību mandātu, kur būtu spējīgi, piemēram, darboties. Bet, protams, nosaucot šobrīd Nelijas Kleinbergas vārdu, es ļoti labi apzinos, ka pirmkārt Nelijai tiks uzdots jautājums, vai jūs esat gatava, gan es ar viņu šo jautājumu neesmu runājuši šajā brīdī. Ja, mums katrai jomai ir savs cilvēks, ar kuru mēs varētu nākt klajā tajā brīdī, ja šāds aicinājums būtu. Bondarkungs, daudz runāts arī par to, ka iespējams līdz ar valdības maiņu varētu mainīties arī saimes priekšsādātājs. Vai jūs būtu gatavs uzņemties saimes priekšsādātāja amata pienākumus? Par to varbūt ir daudz runāts, bet patiesībā līdz darīšanai nekad nav nonācis. Latvijas reģiona apvienība jau oktobra mēnesī teica, ka esošā saimes priekšsēdētāja nav spējīgi pildīt savus pienākumus, bet ja de facto aizkulisēs mūsu kolēģi atbalsta, vairāk kā 50% atbalsta to, ka vajadzētu nomainīt saimes priekšsēdētāju, tā patiesībā paraksts vēl nebija neviens gatavs uzlikt vien iemeslu dēļ, tāpēc, ka bija budžets un nepieciešamība saglabāt koalīciju. Bet jūs būtu gatavs pildīt šos pienākumus, Bondarkungs? Savukārt tagad šāds jautājums politiskā dienas kārtībā vispār nav, ņemot vērā to, ka ir jāveido jauna valdība. Tad skatīsimies, kā... Šāds jautājums vispār politiskā dienas kārtībā nav.